1941. gada 14. jūnijā uz Sibīriju izveda 15,424 Latvijas iedzīvotājus. Viņa vidū bija ap 4000 zīdaiņu, bērnu un pusauģu. Liela daļa no vismazākajiem gāja bojā jau ceļā. Citi mira vēlāk no bada, slimībām un smaga darba. Daļa izsūtīto bērnu izdzīvoja un atgriezās dzimtenē. Citi palika uz dzīvi Sibīrijā. Sibīrija varenā, krāšņā un bezgalīgi bagātā zeme. Diemžēl arī daudz tautu, moku, sāpju un ciešanu zeme. Mēs braucam, lai atcerētos. Braucam, lai neaizmirstu. Barža tika piekabināta velkonim, un tādas baržas, ne tikai ar cilvēkiem, bet arī ar pārtiku, tika vilktas pa Jeņisei uz ziemeļiem. Un tad tur tie vecie vīri teica, es krievis pateikšu, apli biednieku davas pavizūt, tam pķica neļitu zaņersājot, ka tur putne lidojot nosaucas. Uz Duģimku, Igarku projām. Tur viņas izsēdināja uz pilnīgi pliku ledu. Tur viņam pat zemnīcas nebija. Tur jau 25% aizgāja bojā. Tur jau bija bats un viss, kas saka, un augstums un tās vēlēnas bija, bet logos kaut kā drēva, logi nav. Kad tur ir 40-50 grādu sals, ko tad tur cilvēki varētu dzīvot? Ja mums būtu iespēja iesaisties laika mašīnā un mēs nonāktu atpakaļ 1941. gada jūnijā Latvijā, varam būt droši, ka daļa no mums, ja nebūtu visi, būtu līdzās viņiem. Viņiem laikā un telpā, ciešanās un nāvē. Daudz mūsu tautiešu izsūtīto pēdējā vēlme
Tad testaments bija pieminiet mūs. Tāpēc šis brauciens nav ekskursija, tā nav ekspedīcija, pat ne svētceļojums. Tas ir viņu testamenti. Pieminiet mūs izpildi. Šajā vietā, kur te kaut kur līdzās ir glabāta Livetes vecmāmiņa Otīlija Vītola, kas ir dzimusi 1894. gadā Rīgā un gājusi bojā un šeit apglabāta 1946. gadā Tolstīnos, Taimirs apgabalā Krievijā. Toreiz viņš šeit apraka, kā jau tas bija iespējams. Šodien mēs viņu apglabājam. Šodien mēs viņu izvedām kristīgi, izvedām tā, kā tas ir cilvēku cieņai atbilstoši. Vecmāmiņa no Tolstīnos uz šejienu uz ragavām atvilka vairāk vīri, un šīm ragavām nopakaļ nāca tikai mana mamma, jo tas bija tik bargs un šausmīgs laiks, ka vairāk neviens nenāca. Un tad atnāca kaut kur šeit, šajā kalniņā, izkala apmēram, kā mamma saka, tādu metru dziļu bedri. Bet vecmāmiņai bija zārks, un tā jau arī bija greznība, jo latviešu puiši bija sarūpējuši kādus dēļus, un vecmāmiņa guldīja zārkā. Un tad zārku te apglabāja. Var arī iedomāties, kas te notika pēc nākamajā pavasarī vai aiznākamajā, jo Sibīrijas zemi jau neko sevī netur. Pirms Igarkas tur vēl auga koki, vēl pirms Neriļskas auga koki. Bet tālāk tur, kur es biju, tur vairs koki neauga. Mūs izveta uzportā uz plikas zemes. Augsts, teltīs, ūdens jau bija aizsals. Tad jau tur es sasnimu pirmo reizi dzelteno kaiti. Steidzīgi tika būvēta baraka, ko mēs vēlāk nosaucam par nāves baraku. Var sakot, taisīja baraku divkāršu dēļu sienu un aizpēra ar zemi, ar sasalušo zemi, kura turpat nenoblīvējās. Cilvēki tur ievācās dzīvot, kurināja no dzelzs smucām iztaisītas krāsnes, un kā kurināja visi tur kusaties ledini, visi pilēja.
Давай, батя. Ты кто такой? Стой. Не хочу Сказать об этом поселке. Что тебе рассказать? Ну как? Вот смотри, Все уголь. нормально, рыбачим. Уголь. Уголек сеем. Приехала от своих я внуков. Ну уголь сейчас кончился. Дай-ка мне тоже фотографирую-ка, я вот так хочу. И это. А сейчас что вам рассказать? Только я чумазая буду. Травички потихоньку колем. Mūs pārvietoja uz, tā arī viņu sauca, Nāves baraku, kur ātrumos bija celta, bijām visu tautību cilvēki, tur bijām. Tur sākās drausmīgas slimības, netīrība, bats, augstums. Tur nomira arī mans vecākais brālis, ar ko Dievs mūs zina, ar ko. Tur bija drausmīgi apstākļi. Tur bija tādas divstāvu nāras. Visi gulēja viens otram blakus. Tas bija kaut kas šausmīgs. Tur, kur mēs bijām, tur bija mūžīgs sasalavs. Un tad tos cilvēkus ar virve apsien ap kājām un vilka tur augšā tajā kalnā. Un dziļi neko izrakt arī nevarēja. Kas tad tie racēji bija tie paši izsūtītie. Un tā jau tur runāja, ka vēlāk jau tur vilki un kas tur tie zvēri, kas tur ir, laikam tie nabaga mirušie bija viņam par ēsmu tur. Blakus arī cēla tādas mājiņas, kur it kā tā vēlāk pa dienu cēla, pa nakti gāja, lauza ārā, lai krāsnī kaut ko liktu, jo neviens jau arī tā labprātīgi negrib nosalt aiziet bojām. Tie arī bija tāda Bangas ģimene, dēls un meita, un viņiem mēneša laikā nomira meita 18 gadu, dēl 21 gadu, ja. Nu jā, tā, 41. gadā mūs izsūtīja, 42. gadu mēs pārdzīvām, 42. gadu pavasarī no ģimenēm lasīja spējīgos, kurus sūtīja uz ziemeļiem. – 45 gadi jau pagājuši, un Svetlonu nevaru aizmirst. No oktobra sākuma saule vairs neredz, tas ir tikai melna tumsa. 3 mēneši dzīvojam bez saulītes. Mājiņa nebija liela, 6x8 metri. Tā mēs tur 15 cilvēku apmēram dzīvojam. Tā tur bija. Tad viss tā ziema, cērt to sāliņas, staipt tos tīklus. Ja gadās kāds zivs, tad ir labi. Upi jau bija aizsalusi. Jāaiziet līdz tai karolai, tur jāsameklē viens vecis ir vietējais, un tad tas mūs aizvedīs uz kaut kādu ezeru, rādīt, kā liek tīklus, un būs jāķer zivs. Bet tā jau nebija nekāda īsta zvejošana. Protams, visus tīklus sapūdējām, jo mēs jau nezinājām, kā tur jāpietās ar tiem tīkliem. Tad kaut kas bija arī jānodod, bet katrā ziņā kādu zivu jau mēs paturējām, un tas jau otrā ziema jau mums vairs nebija tāda, kā bija tā pirmā ziema.
atpakaļ iedoties tiem, kas nav izlasījuši. Vecmāmiņa, kad viņu izsūtīja, viņai bija tieši tik, cik man tagad. Nevis gadi, bet mēneši arī. Vesētiņš, starp citu, strādāja par lidmašīnu konstruktoru un uzdemonstrēja pirmo latviešu lidmašīnu, sporta lidmašīnu Spārī. Un izsūtīja viņu tāpēc, ka viņš strādāja kara arsenālā un nodarbojās arī ar hidroplāniem un ar dažādas lietu darīšanu. Tā. Tā ir vēl mana smukā vecmāmiņa. Te viņa ir kopā ar manu mammu. Mammai te varētu būt droši vien kā 13 gadu. Tad, kad mamma izsūtīja, viņai bija 18 un jūlijā palika 19. Tā, te vecmāmiņa arī. Un šitās arvien tuvāk uz to laiku. Te jau šitas jau patiesībā ir jau pirms pašas izsūtīšanas. Te viņa ir kopā. Te viņa ir kopā ar savu vīru māti un ar savu māti. Sapņi, izsapņotie sapņi. Kuro reizi atkārtojas tie? Tiek jau redzētas nometnes, suņi, bet visbiežāk bērni zaudētie. Gads. Viens jautājums. Kāpēc? Rokas augšā. Mūsu Tēvs debesīs. Zīmītes, izmestas par estoto vagonu logiem. Mūs ved. Kāpēc? Uz kurieni? Konvoja kliedzieni krieviski, gadi. Latviski tulkojot, draņķi, maitas. Sibīrijā, pie mums fašistus atveduši. Viņš te priekšā. Laima Ziediņa. Esmu dzimusi 1931. gada 11. decembrī Cēsu rajona Tauriņas pagasta Ļūdos zemnieku ģimenē. 41. gadā 14. jūnijā mūsu dzimtās mājas bija jāatstāja. Galapunkts bija Viriļusi.
Нет, лайма нет. Посветим. Вот встреча, что люди приехали. Какая? Люди приехали. Вот это вот. Augstums līdz 50 vairāk grādiem. Bērns sāk slimot. Un viens pēc otra bērniņi aizgāja. Mamma bija lūgusi. Varbūt vienalga kādu telpu, bet visiem bija bail, jo mēs bijām fašisti. Un tad kolhos sekretāre teica, ka viņa ar mieru ir paņemt slimus bērnus pie sevi. Nu, un pateicoties viņai, izglāba mums dzīvību. У нас есть фотография Перелюстской школы. Значит, здесь Лайма на ней, на этой фотографии. А в центре сидят родители Розы Михайловны. Они были педагоги. Какие мои воспоминания о латышах, о тех, кто... Я считаю, что вот латыши, то я даже брала у них, говорится, вот для себя, воспринимала то, вот как выносить это все было тяжело. И поэтому я, конечно, с большой благодарностью вспоминаю. Я многому тогда у них научилась, увидела многое, как надо вести хозяйство, как вышивать. Я потом научилась сама вязать, тоже шить, все. Поэтому, конечно, Лаймочка, привет ей большой. И ее семье. Лайма походила на маму, а мама у нас работала техничкой в школе. И вы знаете, вот такое удивление было всегда. Это Ирина Яновна. Она за 45 минут успевала в коридоре протереть все стекла окон, подтереть пыль в коридоре. И такой она порядок в школе соблюдала. Это просто было... Латыши научили русских женщин красиво штопать. Естественно, уровень жизни в Латвии и, допустим, ну вы и сейчас это чувствуете, и тогда очень сильно чувствовалось во всех отношениях, конечно, был выше. Я приезжал в отпуск как будто сюда, как будто из-за границы. Поэтому хорошо, что вы приехали, сохраняете память, историю, нашей истории. Давайте и дальше продолжать, всячески будем это поддерживать. Вот. Не обижайтесь, народ друг друга всегда понимает. То, что происходило, депортация и все остальное, ясно, что не мы с вами виноваты в этом. Но это история. Вот. Мы ее не должны забывать, и уроков истории не должны забывать. Ну, давайте жить дружно. Vecā mamma mira 44. gadā Vadanāvē. Viņa gulēja uz lāviņas un no rīta teica, ka no ļūdīm ir atbraucis zirdziņš pēc viņas, jābrauc projām. Un tik laimīgi bija un stāstīja. Un tātad viņa jau bija dzīvoja citā pasaulē. Un līdz ar savu rietu viņa aizmiga. Значит, в Биргасском кладбище похоронены Žagars Atis, Žagars Kristīna, Skujnieks Lilija, Janelsītis Ronta, Sviķis Jānis, Ziediņa Jūle, Martinsons Ernests, Breikš Velma, Venbergs Kristīna, Ķerpe Paulīne, Rupners Juris, Rupners Ilze, Cīpurs Agnese, Cīpurs Jānis, Cīpurs Elizabete, Strazdiņa Birte, Strazdiņa Амалия, Витманс Аусма, Адамайтис Айварс. Мы сейчас помолимся, я помолюсь на латышском языке, чтобы вы слышали, как здесь звучит латышский язык. Встань, пожалуйста. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus,
kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Фамилия какая? Лерхис. Вы были высланы когда? 41. 41. gadā. Nu, Cik jums bija gadi? 6 gadi man bija. Kā jums vārds ir? Kā jums vārds ir имя, как ваше? Как звать вас имя? Roberts. Roberts. Roberta dēls. Bet tēvs, mans tēvs bija, kā aizstargs. Nu, par to mūsu izsūtīja, ka viņš bija aizsargs. Tā zinātnieko nezināja. Viņš vecāks kā māte uz 11 gadu. 57. gadā, kad atceros. Visi aizbrauc uz mājām. Grigors, kur tur Rīgā dzīvo, Slavi, kur tur pie Cēsīm. Nu, citus es nezinu, kur viņš ir. Nu, mēs pateikām, šitie brālis paņēma Krievu sievu. Nu, tā aizbrauc tur. Es viens šitie dzīvo no saviem. Нет, вы просто накатаны, идите вправо. Да, вправо. Потом, да, а потом она будет вот так разветвляться, околочек проедете так, ну, по лесу. И поле начнется, и вправо, правее берете так. Уже вы вот так поедете. Во. Вот так. Да, ну понял. Понял, да. Ничего, вы как забылись. Да. Мне кажется, верно. Главное, как выбраться отсюда. Добрый день. Вот он и будет. Лапу смотрит. А где будут показывать? В Латвии? Или где? Вы кладбище должны знать. В Пеньковке, да. Но это... Справа так в болото туда. Да, когда мы выходили со своей тайги, так кладбище было слева. Да. Будет жить. Jau bija Svedlovska, vēl bija Čedabinska, Novosibirska, Krasnojarska. Tad mēs braucām ļoti ilgi. No Annas dienas, tas 26. jūlijas līdz novembra vidum, pēdējā lielaiva mūs atveda uz Novosibirsku, tagad viņi ir Maklakova saucās. Bet tur Krasnojarskā mamma ilgi cīnījās. Un
par to, lai mūs aizsūta tur, kur ir vidusskola, jo man bija jāiet 7. klasē. Un tas bija nozīmīgi, jo, kā es atceros, Lūdzā 41. gadā bija tāda iespēja, ka vēl tēvs pienāca pie vagona, viņu pieveda, jo. Un viņš mammai teica, sargi bērnus un māci. To viņi arī izdarīja. To viņi arī godam izdarīja. Aizsauc visas mātes uz saucamo izpildu komiteju. Nu, viņas piespieda parakstīties uz 25 gadi, ka viņas atbraukuši te dzīvot, ka viņas nebrauks nekur. Mama man visu laiku bāroja ar smilšu putru. Tas ir drausmas. Tad jau es gāju, pirms tam, ja mamma bija slima, gāju pa tam ziemu nabagot. Mammīte bija tāda, ka vienu kraklu, nekas nebija, nekāda zārka, it kaut kas nebija. Un tā viņa ar tādā paladziņā ietina un tā kā sunīt apraka. Mātīs viņa atceros šodien tā, ka viņa man te priekšā būtu, kāda viņa gulēja tai zārkā tāds brūns. Kleitiņš bija un es tai mūsu tai kaimiņiene prasīja, viņa teica, jā, tāds viņai bija. Bet tas fantāzija nav bijis, tā ir bijis īstenība. И никакого этого памятного знака, ничего. Мы поставили памятный знак на кладбище, где вот непосредственно захоронение этих останков, мы там поставили это кладбище. Вот эти плиты, где прокладывали кабель. Вот здесь мы проводили отпевание со священниками. Вот здесь прокладывался этот кабель. Вот это траншея. Значит, собственно, и рядом тоже. Да. Ну, часть останков они вот... Ну, все равно они почистили это место, потому что по проекту это же все было... Должно быть занято кабелем, а здесь были останки. Есть такие сведения, что... которых приговаривали к расстрелу, сами выкапывали эти траншеи для себя. И, естественно, это вообще в России было принято. И не только в России, не только в России. Это принято. В самом случае. Массовые места похоронений сами копали себе могилу. Полигон НКВД, он и в войну действовал, и там, где мы были с вами, тюрьма НКВД. Поэтому я вас сюда и привезла. Ну, может быть, сортировали где-то зимой, может быть, там стреляли, почва, потому что не позволяла сразу хоронить. Вот какие-то вот такие расхождения. Семьям по национальностям деревень ведется. Это моя тема.
и она еще в разработке. Поэтому, может быть, через год что-то, какие-то фамилии. Серафимушки тоже 41-го года, да, Ян Старлан, да. Но он был в Канске, он не в Енисейске, вот он сделал это в Канске он сделал. Нас выселали в 41 году сюда. И моя мама была хорошо образованная, знала 4 языка: русский, английский, немецкий, ну и латышский, кроме того. Она была там, ну, это большевики, мы были 7 семей. Мы здесь прибыли 22 июля 41 года. Она была арестована через 2 недели. Судили его, Красноярский краевой суд. И 29 декабря 41 году она была убита здесь, в Енисейской тюрьме. Это она перед смертью, да, было 36 лет. И отец был в Атлаге. Тут так и сказано. Том Сая была осуждена к высшей мере наказания расстрелу. И так далее. Постановление о расстреле приведено в исполнение 29.12.41 года в городе Енисейске. Сведений о месте захоронений, материалов уголовного дела не имеется. Но она была захоронена на кладбище, на набережной где-то. Есть некоторые вот моменты, но это надо еще исследовать. Есть просто это надо исследованиями заниматься, искать. Aicināts un iecelts Dievvvārda kalps, es iesvētu šo piemiņas plāksni Latvijas mātēm deportāciju upuriem no 1941. līdz 49. gadam, lai šī piemiņas plāksne atgādina visiem šī muzeja, šīs vietas apmeklētājiem par viņu likteni. Dieva Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Sibīrijā nav iespējams nedomāt par debesīm, jo tur taču mīt 41. gada izsūtīto un nomocīto latviešu dvēseles. Tēvus atšķir no bērniem un sievām, vergu tirgus. Jāparakstās. Atbraucām brīvprātīgi. Bats, augstums, utis, slimības, nāves, nāves, nāves. Par ko? Tad bija tāds ļoti grūts laiks viens, ka mūs aizveda tāds Dolgi most. Un tur tāds Panakačet, Čiličet, Panakačet. Tur bija ļoti, ļoti smags laiks. Kad jau komunisti nāca pie varas Sibīrā, tur labi cilvēki dzīvoja pārtikuši vietos, viņi šāva un dedzināja, ko tad te stāstīja vietēji. Nu, mūs viena tā izsūtītā mājās ievieto, kāds 8 ģimenes. Vispirms mēs bijām nokļuvuši kaut kādā zāģētavā, vai tas bija Dolgi most vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, taigā kaut kur pavisam dziļi iekšā, nu, ne tur lāga ceļu, ne tur vairāk kas. Man bija jāiet mežās pie sveķu vākšanas. Nu, tu ej, nāc painīt un vāc tos sveķus un nes. Nemaz nav viegli pat taigi staigāt ar smagu sveķu spaini rokā un iet. Tiem meža strādniekiem jāsaņem ir bijuši. Ir milti, ir sviests, ir cukurs. Nekā nedabūjām. Nekā.
viss mainījies te ir. Šitāda māja, protams, agrāk te nebija, tad toreiz tādas nebūvēja. Tā galva arī tagad no jauna uzlikt te ir. Tāda arī nebija. Jā. Pirms revolūcijas tā esot baznīca bijis, tā esot uzspridzināts šajā laukumā. Manā laikā te futbols spēlēja, sporta dzīvi vadīja arī viens izsūtītais latvietis Rihards Steins, tāds ļoti sportisks bija cilvēks. Organizēja visus vietējos puikas, rīkoja futbola sacensības un tam līdzīgi. Nē, klubs, bet vēstur tas muzejs. Tas jau arī jaunu uzcelts. Liekas, vai viņš nebija tajā Novoģeržinskajā kaut kur tur apmēram, ne? Nē. Tajā rajonā. Vispār es to neesmu apskatījies, to muzeju, ja, kurā vietā. Нихуя Мерседес! В рот ее ебать! Это все с Игальни приехал? Нихуя! Иди туда! Jā, un tur tāds trautiņš, kur mēs gājām. Gājām uz skolu caur pa taisnu šeit, lai apkārt nevajadzētu to braukāt. Vasarā es gulēju šeit uz bērniņiem, te bija zāģis skaidām augšā, lai atbrīvot to telpu. Es gulēju un brālis, jo naktis silts, vienīgais, ka tās tie odi bija ļoti daudz. Māslējā gulēju visu laiku. Tādu komfortāblu apstākļu, vienmēr sakot. Jumts bija virs galvas, siltums daudz maz apmierinoši. Un šī istabā dzīvojām mēs 7 cilvēki. Ja? Šeit bija māte guļsvieta, māsas guļsvieta, brāļa guļsvieta un mans guļsvieta. Un tur tāds neliels galdiņš, ja? Tur stūri reproduktors. Pie šīs sienas gulēja Elkas kundze ar savu civilvīru Nodeku, un tur tāda neliela gultiņa Džanna. Džannai tad bija 6 gadi, ja? Un pie tā loga vēl varēja iespēja, principā galda nebija, jo viss tad darījām pie tā galda šeit mēs stundas gatavojam. Un tad bija te daudz maz apmestās sienas, šitās ar tagad viss te nolupuši, un tā šeit dzīvojām, cik mēs te nodzīvojam. Nebija ilgi, bija pusgadi tikai. Tu var iedomāties, kāda apstākļi te bija. Маргарита жила.
Гунда дочка была, Зидра дочка была. Зидра, да? Ну, я-то знаю, что там... Зидра. Зидра. И Салцерita такая дочка была. А фамилия как у них была? Я фамилия тоже не помню. Фамилии латвийские, так они, может, старые не запомнили. Было там Зидра. Я-то не знаю, я в 41 году не жила, я в 49 Валя Крастунь была. Какая? Валя Крастунь была. Валя Крастунь? Угу. Ой, да, разве ты все помнишь с 41 года? Какая-то одна какая-то приезжая скоро. Что-то про Сталина сказала, ей скоро увезли. Ага, почему, не знаю. Что она сказала, не знаю. Так еще, кого я знала. Таня была, Топа был, мать была, как же звали, я с ними работала. Надо еще вот, чтобы фамилии. Ну так вот и именно фамилии. Я запомню, кто-нибудь 41. Это Мильда была, так у ней пальто было, заплатка на заплатке было уже, обносилась. А девки уехали. Баты, Зидра и Гунда. Это много было, как же ты помнишь. А Зидру и Гунту вы помните, да? Помню. Зидра еще здесь замуж выходила. А Гунта вперед уехала. И Гунта, и Зидра уехали, да? Уехали, их нет здесь давно. А Айна была. Айну не помните? Нет, я думаю, такой Атилию Петровну. Такая красивая женщина была. Не знаю, фамилии, конечно, не знаю, много же их было. Много было, на бригаде было много их. В 41 году я работала с ними, что говорить. Пережили они тоже горе. Война же была. Говорили, что был такой большой сарай. Сарай, их по квартирам разместили. Были пустые дома, пустой дом. А в сарае нету такого сарая большого в деревне. Война даже с Латвии приехала. 1941. Gada izsūtīšanas. Tajās ir arī daļa latviešu nodevības, mantkārības un skaudības. Otra daļa ir bolševiku fanātisms un uzticības sociālisma un komunisma idejām. Kā Jegoram Ligačevam, kam bija vienalga, vai cilvēks šaut, vai bambu celt. Vēlāk Ligačevs kļuva par Kremļa saimnieku. Kad viņam jautāja, ko viņš darīja Sibīrijā, atbilde bija lakoniska. Komunismu cēlu. Они смолили эту хату. А где Валя Градовска? А вы кто по национальности, латыш? Нет, они Песковая. От Песковой Слава Владимирович. Tā būs vispār, jā? Te mana meita ir, tas dēls mans. Tas mans vīrs bija, это es. Šitai, замуж. Ну, вирус вообще повесился в 1977 году. Сына вообще зарезали в 1986 году. Дочка померла в 1956, а так все нормально. Живем помаленьку. Живу одна. Дети у меня здесь, один он рядом живет, сын. Там через огород, второй сын живет. Третий там на той улице. Двое в Красноярске. Помаленьку живем. В 10 году дояркой, потом свинаркой. Весь работу стоял, пробовала.
Agrāk bija mums ferma bija, I teļi bija, I cukurs. Tā nav nekā. Tā cilvēkiem nav darba daži, sekur. Немцы есть, эстонцы, литовцы. Какие же еще тут? Ну, все, наверное. Немцы, эстонцы, русские. Русских тут полно. Atnācām līdz jums, un tad es varētu par jums tagad palūgt, lai jums ir vieglāk. Man vecumdienas. Lai man acs rādīt. Jā. Cita nekā вообще, платят сама, и то еще можно перенести. А вот kā neredzi, вот tas slikti ir. Labi, lūksim. Mēs arī kopā visu lūksim. Dobrīdien. Debes Tēvs, Kungs, Kristus, Dievs, Svētais Gars. Pateicamies Tev par šo dienu un lūdzam piešķir acu gaismu, atgriezt to, kas ir zaudēts caur vecumu nespēku. Piešķir arī vieglāks vecumdienas pie miesas un pie sadzīves un ikdienas grūtībām. Svētī pie viss tā, kas ir ikdienā vajadzīgs. Svētī arī namu un saimi. Svētī viss, kas šajā namā ienāk un iziet. Svētī sargu un uzturi. To mēs, Tēvs, Tev lūdzam ar vārdiem, ko Kungs Kristus pats mums mācīja un ļāva. Tagad kopā lūdzam, ja, mūsu Tēvs. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Un atkal ir jādomā par debesīm. Par ko latviešu tautai bija jānes tas nesaudzīgais deportāciju krusts Sibīrijā. Sibīrijā, kur putni lidojot nosalst. Mūsu Tēvs debesīs,